Četrus gadus vecais zēns no Vidzemes ir intensīvajā terapijā, monitoru ieskauts. Divi citi šīs ģimenes bērnārstējas nodaļā. Zēna stāvoklis jau 7. Dienu ir kritisks. Noteikti viņa stāvokli var vērtēt kā kritisku. Ārsts cīnās par viņu dzīvību, un viņš joprojām kopš paša saslimšanas sākuma atrodās tur. Puisēnam attīstījušās komplikācijas un nav zināms, kuras no tām paliks uz mūžu. Sirds, nieres, cietuši visi iekšēji orgāni. Sirds muskuļu iekaisums, gan ritma traucējumi, un tās visbiežāk paliks uz mūžu šīs problēmas. Protams, jāskatās, cik lielā mērā. Un tātad nieru darbības traucējumi arī šajā gadījumā notiek dialīze. Slimību profilakses un kontroles centra speciālisti apzinājuši visas šīs ģimenes kontaktpersonas. Visiem, gan bērniem, gan pieaugušajiem, veikts izmeklējums. Neviens cits saslimušais nav atklāts. Ģimene savu attieksmi pret vakcīnām nav mainījusi. Tāds diezgan liels absurds, kam šī ģimene ir ticējusi un joprojām tic, acīm redzot. Viņi nav, teiksim, tā gatavi uzsākt vakcināciju. Ja? Ģimenē ir vēl viens bērns, un viņi tomēr nav bijuši gatavi šo bērnu savakcinēt, lai būtu pilnīgi drošība, ka šis bērns ir pasargāts. Tur kombinējās ļoti daudz dažādas muļķības, sākot ar to, kad vakcīnas tiek ražotas no zaļajiem pērtiķiem, un ka vakcinētie maina infekciju būtību. Diemžēl šos lēmumus pieņem pieaugušie, kur patiesībā paši ir vakcinēti un kaut kādā mērā aizsargāti, bet šobrīd ļoti nopietni cieši viņu bērni. Latvijas bērnu vidū vakcinācijas aptvere ir laba, taču revakcinācija jāatkārto katrus 10 gadus. Uzzinot par šīs ģimenes bērnu saslimšanu, tās kontaktpersonas vēlējās saņemt atkārtotu vakcīnu. Izmantošu rīstavību atgādināt jebkuram Latvijas iedzīvotājiem, ja balsta vakcinācija pret difteriju ir piemirsusies jebkāda iemesla dēļ un ir pagājuši vairāk kā 10 gadi. Un vienalga vai 10, vai 20, vai 30 gadi ir jāsaņem tikai viena balsta vakcīnas deva un tālākie 10 gadi, tātad dzīvojam mierīgi. Arī Latvijas infektoloģijas centrā pieaudzis to cilvēku skaits, kuri ir revakcinējis pret difteriju. Katru dienu ir vismaz ap 30 cilvēkiem, tas tā nebija, kas nāk uz revakcināciju un kādā brītiņā pat izveidojās varbūt 5 minūšu rindiņa, bet tā tiešām nav stundām, tā ir dažas minūtes. Difteriju noķer gaisa pilienu ceļā. Visbiežāk no cilvēka, kurš ir tā kā inficējies, bet varbūt viņam nav šie simptomi. Bet tai pašā laikā difterijas nojiņi var būt ūdenī, var būt uz pārtikas produktiem. Nu, viņi mūsu vidē dzīvo. Tas, kad sabiedrība ir pietiekami labi šī bērnu populācija vakcinēta, un mēs gadiem neredzam šīs infekcijas, tas nenozīmē, ka viņas mums apkārt nav. Laika periodā no 2007. Līdz 2023. Gadam Latvijā reģistrēti 122 difterijas gadījumi, 10 saslimušie nomira. Aiki Inci Orža Pickis, Latvijas televīzija.